aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā, pārstāvu reģionālās politikas departamentu. Un mani pamata pienākumi ir saistīti ar Eiropas Savienības jautājumiem, ar reģionālās politikas un attiecīgo atbalsta pasākumu izstrādi. Un savā ikdienas praksēs arvien vairāk saskaros ar tādiem jēdzieniem kā vieda pilsēta, vietas ciemets, vieda pārvaldība, vieda risinājumi. Un vēl jau vairāk šobrīd mēs vislielākās pūles ieguldām, lai sagatavotu attiecīgus atbalsta pasākumus, ko atbalstīs Eiropas Savienības struktūra fondi. Un arī no Eiropas puses nāk arvien vairāk uzstādījumu, kad tiem pasākumiem, kas tiek īstenoti pašvaldībās, reģionos, ka tiem ir jākļūst arvien inovatīvākiem, tiem ir jārada papildus ieņēmumi pašvaldībās, lai mēs kļūstam arvien mazāk atkarīgi no ārējiem donoriem. Un ņemot vērā to, kad mēs saskaramies ar šo viedumu komponenti, tad mēs kopā ar kolēģiem esam arī drusku pāanalizējuši dažādus avotus, ko tas īsti nozīmē, kas ir vieda pašvaldība, kas ir viedi risinājumi pakalpojumu sniegšanā. Un jāsaka, ka tie avoti, ko mēs esam izpētījuši, ir dažādi. Dažādi ir tā izpratne, tieši tāpatās, kā ir dažādi izpratne par to, kas ir inovatīvs risinājums. Mēs, piemēram, esam runājuši darba grupās par viediem ciemiem, ka viedas risinājums var būt viena pļaujmašīna uz vairākām mājām, jo tāpēc, ka tādā veidā tiek mazināts trokšņu līmenis, tiek mazināts piesārņojums, ietaupās konkrēto pašvaldību ieņēmumu tā tālāk. Bet pilsētu kontekstā tie risinājumi var būt savādāki. Nu, piemēram, tas, ko un piekam arī atšķirās starp dalībvalstīm. Jo, piemēram, tas, ko vienā pilsētā vai pašvaldībā uzskata par viedu, kā, piemēram, tur viedais transports, viedie luksofori, viedais apgaismojums, tas jau citās valstīs vairs neskaitās viedas, tas jau ir jau ierasta lieta, un ir valstis, kas jau šobrīd testē jau automobīļus, ko nevedīs cilvēks, jau testē dronus, kas būs alternatīvas pārvietošanās veids. Nu, lūk, bet izanalizējot piemo informāciju, mēs esam konstatējuši, ka ir vairāki kopīgi elementi šajā skaidrojumā, kas ir vieda pašvaldība. Un tad ar šiem elementiem es arī gribētu padalīties, lai tas iedot tādu strukturētu ietvaru, kas nu, mums pašiem ir tāds ietvars, ko iekš kura mēs arī strādājam un gatavojam attiecīgus atbalsta pasākumus. Un otrs, tas var arī palīdzēt pašvaldībām, domājot par nākotnes atbalsta pasākumiem. Ne pasākumiem, bet par nākotnes publiskajiem pakalpojumiem. Nu, lūk. Un tad šajā sakarā, nu jā, tie svarīgākie elementi ir tādi. Vieda pašvaldība īsteno pasākumu kopumu, radot tādus risinājumus, kas vispirmām kārdām ir jēgpilni. Jau izskanēja iepriekšējā sesijā, kad vieda risinājumi ir jēgpilni. Nu, tātad šiem risinājumiem ir jāpadara iedzīvotāju dzīve ērtāka, saprotamāka, pakalpojumiem ir jākļūst ātrākiem, ērtāk lietojumiem, varbūt attālināt lietojumiem, vienkopus un tā tālāk. Tāpat šiem pakalpojumiem ir jāuzlabo, nevis jāsarežģī iedzīvotāju ikdiena, tiem ir jārada drošība un sabiedriskā kārtība. Vēl viens ļoti būtisks elements ir, uz ko vajadzētu tiekties, piemērojot inovatīvus vai viedus risinājumus pakalpojumu sniegšanā, ir resursu ietaupījums. Nu, ja, piemēram, tiek izmantoti kādi tehnoloģiski risinājumi, tas nevienmēr uzreiz būs lēti. Visticamāk, tehnoloģisks risinājums būs dārgs, bet tas, uz ko mums vajadzētu tiekties, būtu resursu ietaupījums ilgākā laika periodā. Bez tā vieda risinājuma arī reaģē uz klimata pārmaiņām. Kā jau mana kolēģa iepriekš minēja, klimats jau kļūst pārsektorāls katrā sfērā un nozarē. Darbojoties ir jāņem vērā arī šīs klimata pārmaiņas, jādomā par tādiem risinājumiem, kas neietekmē vidi vai samazina ietekmi, vai arī ļauj pielāgoties un adaptēties jau notiekošajām pārmaiņām. Tāpat tās vieda risinājumi arī ir tādi, kas ļauj saulēcīgi paredzēt kaut kādus draudus, riskus un attiecīgi pieņemt konkrētus lēmumus. Nu, piemēram, es zinu, ka Jelgavas pašvaldībā jau ir sensori, kas analizē, kā ceļās Lielupē ūdens līmenis un attiecīgi spēja saulēcīgi reaģēt, lai novērstu plūdu draudus. Tāpat tās arī dzen ir iespējams novērst enerģijas trūkumus un siltuma zaudējumus, kā arī citas lietas saulēcīgi jau paredzēt. Un jau iepriekšējās prezentācijās arī izskanēja, ka vieda risinājumi, ka tie faktiski balstās uz datos pieņemtiem lēmumiem. Es zinu arī pašvaldības, kas jau šobrīd izmanto reāla laika datus, lai, piemēram, organizētu satiksmes plūsmu aktīvākajā periodā, kad tas vairāk ir šī pārvietošanās, kad ir visintensīvākā pārvietošanās, lai novērstu sastrēgumus. Un
Protams, arī dzen viedri risinājumi, īstenojot viedus risinājumus, ir svarīgi sadarboties savā starpā, jo mans kolēģis Varis teica, kad ir jāsadarbojas gan publiskai pārvaldē, ar privāto sektoru, ar zinātniekiem, akadēmiķiem un arī dzen ar nevalstisko sektoru. Man pašai nācies runāt ar cilvēkiem, kas ir stāstījuši jā, par gadījumiem, kad ir ideja, bet nav īsti zināms, kāds ir tas risinājums. Attiecīgi ir pašvaldība, kas var nodrošināt vidi, iekš kura šīs idejas var realizēties. Nu jā, un tas, ko gribētos akcentēt, ka mēs kā ministrija redzam, ka plānošanas reģioni un pašvaldības var spēlēt aktīvu lomu gan inovācijas veicināšanā savā teritorijā, gan arī nodrošinot viedus, jeb gudrus risinājumus. Jā, faktiski ir tā, ka kvalitatīva pakalpojuma pieejamība ir viens no tādiem būtiskiem nosacījumiem teritorijas konkurētspējā un spējā piesaistīt cilvēkus, bet piedāvājot viedus risinājumus pakalpojumu sniegšanā, ir jādomā arī dzen par dažādiem izaicinājumiem. Un tie var būt gan globāli izaicinājumi, gan arī nu, nacionāli mērogi vietai reģionāli. Un gribētos padalīties ar tādiem mūsuprāt būtiskākajiem, ko noteikti ir vērts apsvērt, kad mēs domājam, kā mēs varam uzlabot dažādus publiskos pakalpojumus, atvieglojot iedzīvotājiem to izmantošanu. Un runājot par globāliem izaicinājumiem, jau arī vairāki kolēģi iepriekš jau izteicās, ka tas ienāk globāli izaicinājumi ienāk katra mūsu dzīvē, un viens no tiem ir straujā urbanizācija. Pasaules bankas dati rāda, ka visā pasaulē apmēram 60% no cilvēkiem dzīvo pilsētās. Eiropas Savienībā tas ir 70%, pie mums Latvijā ir 68%, un tā tendence ir pieaugoša. Tad attiecīgi domājot par pakalpojumiem, ir jāsaprot, kas būs tie pakalpojumi teritorijās, kas saskarās ar pārapdzīvotību, un attiecīgi arī jādomā, kā optimizēt pakalpojumus tajās teritorijās, kuras iztukšojās. Tas ir tāds liels jautājums, par ko šobrīd domā visās faktiski Eiropas Savienības valstīs, un tā skaitā arī pasaulē. Tā skaitā nodrošināt šo mijiedarbības starp pilsētām un laukiem. Otra lieta globalizācijas ietekmē sacenšās savā starpā, konkurē savā starpā gan valstis, gan pilsētas, un ekonomiskās tendences liecina, ka šī konkurētspēja, bet kad konkurence vislielākā notiek tieši par talantu piesaisti, jo gudri, talantīgi cilvēki ir faktiski tie, kas ģenerē šīs innovatīvās idejas, un savukārt, lai piesaistītu šos talantīgos cilvēkus, ļoti svarīgs ir šis aspekts, cik ir pievilcīga šī dzīves vide tajā skaitā, cik pievilcīgi ir pakalpojumi un vide. Tad arī šis ir viens no būtiskiem elementiem. Protams, jāņem vērā arī klimata pārmaiņas. Par šo jau minēju, jo komentārus neprasa. Un vēl viens elements ir informācijas un komunikācijas tehnoloģiju lielā izmantošana. Nu, ir tā, jā, kad arvien vairāk tehnoloģijas ienāk mūsu dzīve, arvien vairāk mēs viņus izmantojam, bet tas, kas ir svarīgi, lai šie risinājumi būtu jēgpilni. Es pati šī gada laikā esmu mēģinājusi vairāk saprast, kas ir inovācija, kas ir viedri risinājumi, un piedalīsies dažādās konferencēs un lekcijās, un man ļoti spilgti ir palicis prātā viena vācu kolēģa teiktais, ka nu, viņš ir paciemojies Japānā, un viņš saka, nu tur ir tik ļoti viss digitalizēts, un tehnoloģijas katra soļa, un viņš saka, ticiet, man jūs negribat, lai tā būtu. Tas viņa vēstījums bija tāds, ka nu, patiešām ir jādomā par to jēgpilno tehnoloģiju izmantošanu. Nu, lūk, un nu, jā, tā galvenā atziņa ir tāda, ka tehnoloģijas paver ļoti lielas iespējas, bet jautājums, kā mēs tās izmantojam. Un tas arī paver no otras puses daudz riskus, kas ir jāņem vērā, piemērojot tehnoloģiskus risinājumus tajā skaitā privātuma politika, tajā skaitā drošības jautājumi, un arī dzen, tāds svarīgs elements ir segregācija, jo, man liekas, viens no kolēģiem iepriekš arī teica, ka nu, ir diezgan daudz cilvēku, kas neprot izmantot šīs tehnoloģijas, un attiecīgi nu, tad, nākotnē var izstrādāties tā, kā lai saka, tā kā diskriminējošs moments pret tiem, kas neprot izmantot viedos risinājumus. Un ir jādomā, lai tāda situācija nebūtu. Runājot par nacionālajiem izaicinājumiem, nu jā, lai arī tas, ko mēs esam konstatējuši, strādājot pie reģionālās politikas, ka lai arī pēdējos gados kopumā attīstība reģionos raugusi, jo projām reģionālās atšķirības ir ļoti augstas. Nu jā, OECD dati rāda, ka Latvijā reģionālās atšķirības ir trešās augstākās starp OECD valstīm.
Nu, lūk, un, tas, kas atšķirās starp reģioniem, ir nodarbinātība, atšķirās arī ieņēmumi. Te mūsu kolēģi bija paskatījušies, kādas ir algu starpības, un, piemēram, tā alga, ko šobrīd vidēji saņem Latgales reģionā, tādu algu saņēma Rīga apmēram 10 gadus atpakaļ. Tad tās atšķirības ir ļoti būtiskas. Un savukārt iedzīvotāji ieņēmumi ļoti tiešā mērā ietekmē arī pašvaldību budžeta ieņēmumus. Nu, lūk, un rezultātā notiek liela migrācija. Jāsaka arī, ka Vidzemes reģions ir piedzīvojis ļoti lielu iedzīvotāju zudumu uz tā rēķina, kad iedzīvotāji aizbrauc. Un šis ir augstākais rādītājs aiz Latgales. 17% ir no Vidzemes reģiona aizbraukuši, kas ir liels izaicinājums un liek domāt par to, kā piesaistīt cilvēkus, kā padarīt šo vidi pievilcīgāku, kā padarīt pakalpojumus efektīvākus, optimālākus un tam līdzīgi. Nu, lūk, un finanšu pārdala starp pašvaldībām, diemžēl, arī nespēja pilnībā atrisināt šo situāciju un liek domāt par to, kā efektīvāk izmantot nu, pašu rīdzību esošos resursus, lai tie nestu vairāk pievienotās vērtības caur šīm inovācijām, viediem risinājumiem. Un visbeidzot, jā, lielākais atbalsts reģionālajai attīstībai ir Eiropas Savienības fondi. Un te arī jāvērš uzmanība, ka, diemžēl, fonda atbalsts uz nākotni mazināsies. Būs jābūt daudz radošākiem, inovatīvākiem, lai pēc iespējas efektīvāk šos fondus izmantotu un radītu pievienoto vērtību, ja tos pašu ieņēmumus, ko tālāk var izmantot attīstības procesos. Tas īsumā no manas puses viss tālāk es nododu stafetinai kolēģei, Margaritai, kas savukārt pastāstīs par to, kā mainās pakalpojumu vide un ievadīs jūs arī dzen praktiskajā darbā. Paldies par uzmanību. Mani sauc Margarita Krišlauka. Es strādāju varamā publisko pakalpojumu departamentā un konkrēti elektronisko pakalpojumu nodaļā, bet es nesludināšu tagad, ka visu vajag digitalizēt, visiem vajag aplikācijas un chatbotus katrā vietā, jo tas mūsu uzdevums ir uzlabot pakalpojumu vidi, jo vispār kāpēc mēs runājam par pakalpojumu vidi, tāpēc, ka mana stingra pārliecība un arī mūsu ministrijas pārliecība ir tāda, ka valsts pārvalde nedalot iestādes, pašvaldības, vēl tur funkcijas, valsts pārvaldes uzdevums ir radīt lietotājiem ērtus, izmantojumus un vajadzīgus pakalpojumus. Un protams, otrs jautājums, kāpēc mums par šiem pakalpojumu vidi ir tik daudz jārunā un jādiskutē, ir tas, ka šis ir milzīgs darba lauks, kur vēl ir daudz ko darīt. Un tas, ko jūs uz slaida šobrīd redzat, viens no instrumentiem ir varams izstrādā un vada tādu pakalpojumu vides pilnveides plānu. Un jaunā versija 20. un 23. Gadam šobrīd ir pieejama. Par plānu es nestāstīšu, plāns kā plāns. Tas, kas ir šodienas tēma, tas ir tās inovācijas, tas viedā pieeja, tas, ko mēs ar šo plānu gribam sākt iedzīvināt un kaut kā iestāstīt vismaz vienam cilvēkam katrā iestādē, ir tas, ka jāmainās šiem principiem. Jāmainās principiem, kā mēs veidojam pakalpojumus, kā mēs viņus dizainējam, kā mēs vispārīgi saprotam, kas ir vajadzīgs un kā mēs viņus nodrošinam. Nedomājot uzreiz, ka vajag aplikāciju vai ka tas vajadzīgs vai šis nav vajadzīgs. Proti, tad kas ir tas tie pieci jaunie virzieni, kas īstenībā, nu, neteiksim, ka ir jauni, bet par tiem ir daudz runāts, bet šobrīd tas ir tā ļoti politikā izdalīts, tas ir proti tā proaktīvā pakalpojuma sniegšana, lai lietotājiem nav dzīves situācijās jāsniedz daudz iesniegumu, pēc iespējas veidot jau piedāvāt šo pakalpojumu vai jau sniegt, kad ir iestājusies dzīves situācijas vajadzība, tad, protams, lietotāju orientēt, tās ir lietotāju vajadzības, par kurām šodien tik daudz tika runāts, koordinēta integrēta pieeja, mums te bija problēma, ka nav sadarbības, jā, viņi ir jāuzlabo gan starp iestādēm, gan starp pašvaldībām un iestādēm, un beidzot jāizveido tā situācija, ka ir viena valsts pārvalde, kas nu, nav kaut kā jādala tādos un šādos. Un, jā, protams, pārrobežu pakalpojumi, tāpēc, ka mēs dzīvojam vienotā Eiropā un tās robežas ar vienu dziest un ir digitālas valstis veidojas, piemēram, kā mēs zinām, Igaunijā jau ir kāds no digitālās valsts veidojumiem. Un jā, šī digitalizācija, protams, arvien vairāk nāk, arvien vairāk šis ir viens no kanāliem un tikai jāsaprot, kurš ir tas kanāls, jo digitālo kanālu ir daudz veidi, kā viņus
kā viņus sniegt. Un, protams, neaizmirstot, kā kopumā ir šie divi lielie virzieni. Viens ir, protams, digitālais virziens, bet otrs ir klātienes apkalpošanas virziens, par ko mēs neaizmirstam, bet mēs veidojam viņu maksimāli vienoti. Tas tad īsumā šīs būtu no tā, kāda ir šī te virzība pakalpojumu videi.